Labrīt! Lai ceļot bez maksas, tev ir jāatsakās pilnīgi no jebkāda komforta. Sanāks gulēt uz ielas, ēst no miskastēm un pārvietoties lopu vagonos. Labi, es tikai jokojos. Ja jums liekas, ka tā izskatās lēta ceļošana, tā noteikti nav. Vismaz manā gadījumā nē. Es gribu jums izstāstīt, kā es ceļoju bez maksas, paliekot 5 zvaigžņu viesnīcās. Ja šobrīd man cilvēki asociē ar manām ziemas peldēm, tad kādreiz es biju tas čalis, kurš visu laiku ceļo. Un pirms 2 gadiem tā arī bija, es visu laiku braukāju apkārt, un cilvēki man visu laiku jautāja, kādā veidā tu visu laiku ceļo. Ja toreiz es nesaņēmos uztaisīt YouTube kanālu, tad tagad es jums izstāstīšu. Patiesībā atbilde ir pavisam vienkārša, tikai nesakiet nevienam, ja? Bagāti vecāki. Labi, nē, es tikai jokojos. Patiesībā atbilde uz to, kā es visu laiku ceļoju 17 gadu vecumā, ir Erasmus projekti. Es gan jau esmu dzirdējuši par Erasmus apmaiņas programmām studentiem, bet šobrīd es runāju par kaut ko citu. Erasmus taisa arī pieredzes apmaiņas projektus īstermiņu uz vienu nedēļu, uz divām nedēļām, kā kurš. Šie projekti ir rīktīgi forši, jo tev principā ir apmaksāts pilnīgi viss. Gan ceļa izmaksas, gan gulēšana, gan ēdiens. Plus vēl, lai tu iepazīsti rīktīgi foršas cilvēks no visas Eiropas, vēl ārpus Eiropas, iegūst jauns kontakts pa visu pasauli. Bet pagaidi, Edgar, Erasmus projektos var braukt tikai no 18 gadiem. Kā tu brauci viņā 17 gadu vecumā? Labs jautājums. Patiesībā ne visi projekti ir no 18 gadiem. Mans pirmais projekts bija Slovākijā, tur es tiku no savas skolas. Tur mēs visi bijām nepilngadīgi. Un principā es esmu dzirdējis to, ka bieži vien var arī sarunāt. Tā kā, ja tu pazīsti cilvēkus, var, ja tev nav 18, bet tu gribi aizbraukt, var sarunāt un aizbraukt jebkurš. Man liekas, iemesls, kādēļ vairāk jaunieši nebrauc šādos projektos, ir tas, ka tos ir ritīgi grūti atrast. Arī man kādreiz bija tā, ka es zināju, ka daudz man draugi ir braukuši Erasmusā, bet man nebija nejausmas, kā aizbraukt tādā projektā. Es to kādreiz meklēju pieskoties dažādās Facebook grupās. Man paveicās, ka es darbojos dažādās jauniešu organizācijās, kuras man vienkārši uzaicināja šajos projektos. Bet es gribu jums pastāstīt par veidu, kā tagad var ļoti vienkārši atrast šādus projektus pilnīgi jebkurš. Ir tāda mājaslapa, kas saucās visasiespējas.lv. Tur var atrast dažādus Erasmus projektus un ne tikai. Tur ir arī citi Eiropas piedāvātie projekti, piemēram, brīvprātīgais darbs, kā arī dažādas iespējas, pasākumi, lietas, kas notiek Latvijā. Es jums visiem karsti iesaku apskatīt šo mājaslapu. Es gribētu, lai tāda būtu bijusi arī tad, kad es sāku meklēt šos visus projektus. Tā kā jums ir reāli paveicies. Okay, man nav nejausmas, kas te noteikti, bet man pateica, lai es uzvalkšu tās brilles un nāku kaut ko nofilmēt. Vispār Erasmus programmas nav vienīgais veids, kā es ceļoju. Es esmu bijis tikai kādos 5 Erasmus projektos. Tā kā tajos projektos, kā jau es teicu, var sapazīties ar cilvēkiem no visas Eiropas, no visas pasaules. Un es sāku darīt tā, ka es vienkārši braucu pie viņiem ciemos. Un tas ir arī mans pats mīļākais veids, kā ceļot. Tas, ko es esmu sapratis daudz ceļojot, ir tas, ka cilvēki visā pasaulē ir ļoti viesmīlīgi. Līdz ar to, kad aizbrauc uz ārzemēm pie draugiem, tur uzreiz ir vieta, kur palikt, tev vēl pie reizes pabaros. Un kas man patīk vislabāk ir, ka tev vietējais izrāda pilsētu vai valsti, uz kuru tu aizbrauc. Ar to viesmīlību, protams, ir tā, ka nevar visu laiku dzīvot uz citu rēķinu. Dažreiz ir, es pie cilvēkiem palieku, un, protams, es pēc tam ļauju palikt arī pie manis. Es cenšos būt ļoti viesmīlīgs ne tikai ārzemniekiem, piemēram, Paula šodien paliek pie manis arī. Viņa atbrauc no Liepājas, viņai vajadzēja naktsmājas, un es vienmēr esmu atvērts. Jāsat Rīgā, nav kur palikt, zvaniet man. Ja jūs mani pazīstat, lūdzu. Bet patiesībā es jums pateikšu vēl vienu noslēpumu uz Rīgu, īstenībā neviens gan arī nebrauc. Es esmu bijis ciemos pie draugiem Polijā, Vācijā, Itālijā, divreiz Itālijā, Somijā, un pie manis ir atbraukusi tikai viena meitene no Čehijas. Pagaidām. Principā šī jau vairs neskaitās bezmaksas ceļošana, bet jebkurā gadījumā šis ir veids, kā ietaupīt naudu ceļojot. Ja gribu zināt par citiem veidiem, kā ietaupīt naudu, man ir video par to, kā es lēti aizbraucu uz Islandi. Es negribu pārāk daudz stāstīt par to, kā nopirkt lētas lidmašīnas biļetes, jo tāda video jau ir pilns internets, vienkārši ieguglējot var atrast lētas lidmašīnas biļetes. Vēl pārvietoties var vispār bez maksas, piemēram, stopējot. Ar to arī man ir neliela pieredzīt. Varbūt par to vispār būs atsevišķs video kādu dienu. Kāpēc tā roka grozi? Paldies Patrīcijai un paldies Dagnijai, ka palīdzēja man uzfilmēt šo video, un paldies Mārtiņam. Un čau visiem, tiekamies rīt. Vispār es gribu iepazīstināt ar manu jauno sunīti. Viņš sauc Da Vinci. Jā, Da Vinci, man šodien ko daustiņā tikko. Bet viņš ir foršs.